Pašā augusta vidū Liepājā norisinājās vasaras lielākais riteņbraukšanas pasākums visai ģimenei – Liepājas velodiena. Tajā bija aicināts piedalīties ik viens, kam riteņbraukšana ir sirdī tuva aktivitāte. Pasākums tika organizēts sadarbojoties riteņbraukšanas klubam Liepāja, pilsētas pašvaldībai un Priekulas veloklubam. Šis ir atzimis pasākums, kas ilgi nebija, es atceros pēdējo 90. Gadu sākumā, pagājušajā gadsimtā, ka bija šādas velodienas, varbūt viņas nebija tik plašas, kā šodien ir, kā mēs gribam svētkus, viņas veidot pa svētkiem, lai turpmāk būtu visiem lieli svētki, kad mēs lietojam velosipēdus šajā dienā un visā Liepājā. Ņemot vērā labos laikapstākļus, velodienas laikā pasākums pulcēja ap 200 dalībnieku no visdažādākajām Latvijas pilsētām, kā arī sacensībās tika pārstāvētas dažāda vecuma grupas. Kāpēc piedalāties? Jo patīk braukt ar riteni. Un gribās sacensties ar citiem pārbaudīt, ko es uztrenējis. Visi jaunieši piedalās, atrod sev sporta nodarbi, kam kuram patīk, kas. Es domāju, tas ir ļoti forši. Tas tāds atpūtas veids, patīkam atpūt. Ikdienā jau tu sēdi mājā vai sēdi darbā un patīkam kaut kur izbraukt, pabraukāties. Izkustēties. Tieši tā. Nu, manuprāt, tas ir izcila iespēja Liepājā. Forši, kad šajā vietā tas arī ir notiek darīts, jo, manuprāt, šī vieta ir pēdējā laikā vien vairāk tiek iepazīta. Un pie reizes arī tagad paralēli paši sākam domāt, ka varbūt jāpiesākās ir kaut kādos MTB treniņos, jo izskatās jautri. Kāpēc es piedalos? Tāpēc, ka es vienkārši gribu kaut kādu sporta veidu. Un riteņbraukšana ir tas īstais, ja? Jā. Man viss patīk riteņbraukšanā. Man trases patīk. Un cik tu bieži ikdienā brauc ar riteni? Nu, īstenībā es katru dienu braucu ar riteni. Liepājas velodienā bija iespēja piedalīties trīs dažādās distancēs – MTB sporta braucienā, bērnu un ģimenes izturības braucienos. Kā akcentē riteņbraukšanas kluba Liepāja treneris, ne tikai šādos pasākumos, bet arī ikdienā ir jūtams tas, ka velosipēds tiek izmantots arvien biežāk. Liepājā ir izveidot ļoti laba infrastruktūra, pa ko pašvaldība ļoti labi rūpējās pa mums. Mums ir kur braukt. Ir veloceliņi, kur ikdienā mēs varam braukt, un cilvēki paliek ļoti aktīvi, it sevišķi ir, kad ir šovasar mūsu dieviņš Lutina ar silto laiku, un cilvēki ir ļoti daudz. Kur skaties, visur minās cilvēki, un uz lielajām sacensībām, kur braukājam pa Latviju, tur arī ir ļoti daudz braucēji, tiešām ļoti daudz. Un arī pa ielām skaties, tur parādās, tur cilvēki brauc, tur, un mašīnas paliek mazāk, riteņi paliek vairāk. Jums jau Liepājā ir diezgan labi, mums talsos tāds, nu, kā saka, paliek katru gadu vien labā. Tā kā prieks te ir atbraukt.